Labdien! Mani sauc Agita Klemperis-Pjagina. Esmu Latvijas Universitātes lektore, un veselības izglītības jautājumi ir ikdienas jautājumi sarunās ar topošajiem skolotājiem. Tēma fiziskās aktivitātes un pusaudzis. To, ka fiziskās aktivitātes ir nozīmīga veselības izglītības tēma, runājot par veselīgu dzīvesveidu kopumā, neviens neapstrīd. Taču sarunā ar pusaudžiem ir svarīgi saprast, ka noteikti ir kādas aktuālas tēmas, uz ko norādīt, īstenojot fiziskās aktivitātes vai domājot par to, cik fiziski aktīvs un veselīgs ir dzīvesveids, kuru pusaudzis īsteno. Šajā materiālā par fiziskajām aktivitātēm, kas veltītas pārunām ar pusaudžiem, ir norādīts vai akcentēti jautājumi par to, ko tad mēs saprotam ar fiziskām aktivitātēm. Kādos gadījumos fiziskās aktivitātes ir nozīmīgs ilgtermiņa veselības ieguldījums, priekšnosacījums, ka mēs dzīvē daudz varam sasniegt, būt enerģiskiem un galu beigās prast balansēt fizisku un garīgu darbu. Otra nozīmīga tēma, runājot par fizisko aktivitāšu šo aspektu, ir pusaudžiem noteikti arī atgādināt un rosināt, mainīt, ja ir nepieciešams, mazkustīga dzīvesveida jautājumus. Proti, Pasaules veselības organizācija mums norāda, ka, ja mēs skatāmies uz sabiedrību kopumā, tad iedzīvotāji ar katru gadu kļūst arvien mazkustīgāki, kas savukārt ir vedis Pasaules veselības organizācijas speciālistus ilgtermiņā domāt par nepieciešamību šo problēmu risināt un darīt sabiedrību kopumā fiziski aktīvāku. Uz šiem jautājumiem tad arī kopā ar pusaudzi ir nepieciešams meklēt atbildes. Galvenie jēdzieni, idejas, par ko materiālā var atrast skaidrojumu vai arī dzene aktivitātes, kuras īstenot un sarunās ar pusaudzi pārunāt, ir sekojoši aktualizēt fiziskās aktivitātes jautājumus, noteikti pārunāt mazkustīguma iemeslus, ilgtermiņa sekas un nepieciešamību tomēr būt fiziski aktīviem. Ļoti svarīgi arī pusaudzim atgādināt, ka ikdienas gan mācību procesā, gan arī veicot kādus uzdevumus arī ārpus skolas vai attiecīgi piedaloties noteikti dažādos sabiedriski aktīvos darbos un kas parasti tomēr vairumā gadījumu varētu būt, ka arī ietver sevī garīgu aktivitāti vairāk, tomēr atcerēties, ka arī kustību pauzes, jeb dinamiskās pauzes ir nozīmīgas pusaudžu veselībai. Un, ja mēs runājam par pusaudzi un vecuma posmu un pārmaiņām, kas notiek ar pusaudzi, tad fizisko aktivitāšu aspektā un aktivitāšu izvēlē ir ļoti svarīgi jau atrast to balansu un vairāk domāt arī par šīm ne tikai aerobajām slodzēm un darbībām, bet arī bezskābekļa, jeb spēka uzdevumiem un atrast balansu šeit, lai skolēnie pusaudža organisms iegūtu pēc iespējas vairāk īstenojot noteiktu fizisko aktivitāšu režīmu. Skaidrojot pusaudzim fiziskās aktivitātes aspektus, ir svarīgi atgādināt un saprast, kā būt fiziski aktīvam, tā ir nepieciešamība, kas mums piedzimstot tiek nodrošināta. Un iespējas būt fiziski aktīvam ir gan tāds vides jautājums, gan, protams, arī dažādu paradumu jautājums.
Šajā gadījumā jau pusaudzim, protams, ka ir svarīgi skaidrot, ka būt fiziski aktīvam ir svarīga profilaks arī dažādu saslimšanas risku mazināšanā. Nu, piemēram, noteikti, ka, ja mēs regulāri nodarbojamies ar fiziskām aktivitātēm, mūsu imunitāte ir spēcīgāka, pasargājot mūs no dažādām infekciju saslimšanām. Vai arī, dzen, regulāri nodarbojoties ar sportu, mēs ilgtermiņā samazinām risku sirds un asinsvadu saslimšanām. Un nedrīkstam noteikti arī aizmirst un atkādināt par to, ka arī darba spējas tomēr ir lielākas tad, ja mēs esam fiziski aktīvi, enerģiski. Un, kā man patīkās dažreiz teikt tāds aburtais loks. Ja enerģiju tērējam, tā arī atkal nāk no jauna, lai mēs viņu atkal varētu likt lietā. Pusaudzim līdzīgi tāpat kā, ja mēs runājam par pirmo sesto klašu skolēniem, ir svarīgi piedāvāt nodarboties ar dažādām fiziskām aktivitātēm vismaz 60 minūtes dienā. Arī šeit galvenais uzsvars joprojām ir palicis aerobais darbs, ja fiziskas aktivitātes, ko var veikt šajā slodzes zonā. Tas nozīmē skriet, braukt ar riteni, dažādas sporta spēles kopā ar draugiem īstenot un tam līdzīgi. Tāpat laikā jau daudz nozīmīgāk ir ieviest pusaudzim arī spēka vingrojumus, vingrinājumus, kas ir veicami jau anaerobā slodzē. Un veidojot šo te kustību režīmu, atrodot balansu starp šīm divām lietām. Lai pusaudzis tomēr būtu aktīvāks, ir svarīgi viņiem pašiem priekš sevis vai attiecīgi klasē atrast brīdi un laiku, kad runāt par to, vai viņu dzīvesveids gan ikdienā mājās, gan mācību procesā ir vairāk maz aktīvs vai tomēr pietiekami aktīvs. Jo ilgtermiņā mēs jau redzam šo te arī skolas vecuma bērnu veselības rādītājus, kā daudz biežāk tā iemesla dēļ, ka viņi ir mazkustīgāki, biežāk raugās viedierīcēs, saskarās ar redzes traucējumiem. Ilgstoši skatoties uz to pašu viedierīci ar noliektu galvu, tiek nodarbināti muskuļi, kas savukārt tomēr ilgtermiņā izmaina arī stājas parametrus un veido nepareizu stāju un, protams, kopumā fizisko labsajūtu kā tādu. Pusaudzim ir svarīgi atgādināt, ka fiziski aktīvam ir jābūt regulāri, katru dienu. Un, lai varētu pamatot, kāpēc ir svarīgi būt fiziski aktīvam un tieši regulāri fiziski aktīvam, palīgājums var nākt norādes vai ieteikumi, ko var atrast materiāla 29. Lapas pusē, par to, kādi tad ir šie te ieguvumi, ja mēs esam vai pusaudzis ir fiziski aktīvs. Iespējas mazināt stresu, un es domāju, ka mēs nevarēsim atrast pusaudzi, kurš nav sastapies ar vai nu mācību procesā vai ikdienas dzīves vai personīgās dzīves ietvaros ar stresa situācijām. Un lai mazinātu šīs stresa negatīvās ietekmes, ir svarīgi, ka ir vieglāk pretoties, ja mēs esam fiziski aktīvi. Ir svarīgi, ka fiziskās aktivitātes regulāri tās veicot, mēs varam mazināt dažādu neinfekcijo saslimšanu risku. Sirds asinsvadu audzēju risku, tātad ilgstoši esot mazkustīgam, nenotiek vielmaiņas procesi tik intensīvi, rodas dažādi traucējumi, kas attiecīgi ilgtermiņā var novest pie kādām izmaiņām, kā organisms šeit funkcionē. Tāpatām ir svarīgi, ka ja mēs skatāmies uz pētījumiem un statistikas datiem, tad mazkustīguma viena no sekām ir aptaukošanās. Līdz ar to regulāri esot fiziski aktīvam, ir iespēja mazināt šos riskus.
Nu, nemaz nerunājot par to, ka esot regulāri fiziski aktīvam, mums ir iespēja īstenot daudz un dažādas fiziskās aktivitātes, pierādīt, cik mēs esam kustību prasmēm bagāti. Protot, lekt, skriet, daudz un dažādas spēles spēlēt. Un, ja mēs runājam par pusaudzi, kurš tomēr šajā vecuma posmā strauji mainās, jūs noteikti būsiet pamanījuši, ka kustības kļūst stūrainākas, neveiklākas, tad fiziski aktīvam esot šo aspektu var mazināt ātrāk un līdz ar to pasargāt pusaudzi arī no traumu riska, kas var rasties šīs neveiklības rezultātā. Aicinot pusaudzi pārdomāt par to, cik intensīva un fiziski aktīva ir viņa ikdiena, ir brīnišķīga iespēja piedāvāt šādu aktivitāti, kuras apraksts ir atrodams 34. Lapas pusē. Par to, ka ikdienas gaitas šādā te fizisko aktivitāšu dienas grāmatā ir iespējams izanalizēt, parādīt vienkopus un pārdomāt to, cik tad fiziski aktīva ir pusaudža ikdiena. Lai pārvarētu nedrošību vai uzskatus par to, ka fizisko aktivitāšu pusaudža dzīvē trūkst, ir svarīgi, ka pēc tam mēs pievēršam uzmanību tam, ka arī Pasaules veselības organizācija un speciālisti mums norāda, ka fiziskās aktivitātes ir ierindojamas fizisko aktivitāšu piramīdā. Un fizisko aktivitāšu piramīda būs arī tas jautājums, kas varētu būt pārunājums pēc tam, ka skolēni ir mēģinājuši savas idejas par to, cik fiziski aktīvi viņi ir ikdienā uzlikuši uz papīra. Un lai viņiem nešķistu, ka nav ko šajā te fizisko aktivitāšu dienas grāmatā ko rakstīt, tad šī materiāla 31. Lapas pusē mēs varam atrast Slimību profilakses kontroles centra mājaslapā plaši aprakstīto fizisko aktivitāšu piramīdu un idejas, kādas aktivitātes tad šajā piramīdā ir iekļautas. Un ir svarīgi, kad šeit jau ir norādītas ikdienā īstenojamās aktivitātes, ko mēs sagaidām, ka pusaudzis īsteno katru dienu. Aktivitātes, kuras ir svarīgas no tādas aerobas slodzes viedokļa, kur jau iepriekš minēju riteņbraukšana vai dažādas vingrošanas un spēles, kuras prasa jau lielāku intensitāti kā ikdienas aktivitātes, kā pastaiga vai kāpšana pa kāpnēm vai intensīva mājokļa uzkopšana. Savukārt, kā jau iepriekš arī minēju, pusaudzim ir svarīgi īstenot arī spēka vingrinājumus. Tas nozīmē, ka individuāli vai kopīgi apmeklējot ar draugiem vingrošanas zāli vai intensīvi spēlējot kādas sporta spēles, kuras sevi iekļauj nepieciešamību arī likt lietā ne tikai izturību un ātrumu, bet arī spēku, būs tās aktivitātes, kuras izvēlēties pusaudzim. Nu, un savukārt, protams, ka mēs nedrīkstam aizmirst, ka pusaudzim ir jāatgādina, ka vismazāk ikdienā būtu jāparādās pasīvajām darbībām, kur jā, varbūt ir arī izglītojošo uzdevumu dēļ kādreiz jāsēž pie datora un jāmeklē informāciju, bet tā nedrīkstētu būt visas dienas garumā, bet atbilstīgi tātad visām aktivitātēm neliels daudzums. Lai pusaudzim būtu vieglāk izvēlēties vai īstenībā arī veidot savu šo te fizisko aktivitāšu plānojumu, speciālisti iesaka izvērtēt fiziskās aktivitātes pēc FIT principa, kur tas atklājās kā sekojošs skaidrojums. F, tātad frekvence vai biežums, kādās šīs aktivitātes tiek veiktas, intensitāte,
ja mēs iepriekš jau runājām par aerobu, anaerobu darbu, bet tātad kāds piepūles līmenis ir šajā aktivitātē jāliek lietā. Laiks te angļu valodā time, tātad cik ilgi šī aktivitāte tiek īstenota, kā arī dzen vēl viens T burts, jeb angļu valodā type, jeb fizisko aktivitāšu veids, kuru tad izvēlēties. Un iepriekš tātad redzētā fiziskā aktivitāšu piramīda mums piedāvā tātad šīs aktivitātes, no kā izvēlēties, un šajā gadījumā pusaudzim, gan analizējot to, ko viņš jau dara, vai analizējot nepieciešamību kaut ko mainīt, vajadzētu tātad vadīties arī pēc šī principa un veidot savu fizisko aktivitāšu plānu. Fizisko aktivitāšu plāns ir svarīgs arī no tāda viedokļa, ka īpaši tajos gadījumos, ja mēs novērojam, ka pusaudzis tomēr ikdienā īsteno sēdošu dzīves veidu, daudz mācās, daudz karīgi strādā un ir aizmirsis par ikdienā veicamajām tādām fiziskām aktivitātēm, kas ir fiziskās aktivitātes piramīdas pirmajā līmenī norādīts, tad mums ir iespēja šeit pirmām kārtām mainīt un norādīt uz šo fizisko aktivitāšu plāna izmaiņām. Veiksmīgs stāsts būs tajos gadījumos, ja pusaudzim tiks norādīts un viņš savā fizisko aktivitāšu plānā iekļaus 2 līdz 4 reizes šīs te otrā līmeņa aktivitātes, kā brauks ar riteni kopā ar saviem vienaudžiem spēlēs kādas sporta spēles un tātad pievienos papildus šeit šīs otrā līmeņa aktivitātes. Nu un savukārt ik pa laikam pakāpeniski palielināt šo te laiku, kādu šīs te otrā līmeņa aktivitātes īstenot. Vēlētos norādīt, ka mēs nedrīkstam būt maksimālisti uzreiz šim te fizisko aktivitāšu plānam ir jābūt pakāpeniskam, jo mēs vēlamies izvairīties no traumām, mēs vēlamies izvairīties tomēr no pārpūles. Un līdz ar to pakāpeniska, pēstecīga fiziskās aktivitātes palielināšana ir svarīga pusaudzim, ko norādīt. Ņemot vairāk fiziskās sagatavotības rādītājus, ir svarīgi, ka piepūle, ar kādu fiziskie vingrinājumi tiek veikti, ir robežās no 80 līdz 90% no maksimālās intensitātes. Pusaudzim ir svarīgi atkādināt un norādīt par to, ka fiziskās aktivitātes ikdienā ir iekļaujamas vai iekļaujās dažādu aktivitāšu vai dažādu uzdevumu ietvaros, ko ikdienā mācību procesu piedāvā. Tās ir sporta stundas, kas ir izvērtētas un piedāvāts noteikts sporta stundu skaits pusaudzim izglītības procesa nodrošināšanā. Tie ir neatņemami dažādi sporta pasākumi, kurā pusaudzis piedalās kopā ar klasi, individuāli pārstāvot skolu dažādos sporta pasākumos. Noteikti, ka nedrīkst aizmirst, ka arī pusaudzim ir svarīgi līdztekus garīgajam darbam, starpbrīžos, varbūt brīvstundās, ja tādas ieplānotas mācību procesa plānojumā, ka tās tiek pavadītas aktīvi, un lai to nodrošinātu, skolai ir jādomā par vides veidošanu, par to, cik piemēroti ir gaiteņi, lai pusaudzim būtu vēlme īstenot kādu fizisko aktivitātu līdzsvaram vai kādu vingrojumu īstenot kādi atsevišķi koordinācijas uzdevumi. Tātad veidot šo te vidi tam tādu, lai pusaudzim būtu vēlme nevis tikai atpūsties tā mazkustīgi, bet tomēr arī intensīvāk. Raudzīties uz skolas ārējo vidi, skolas pagalmu, sporta laukumiem, lai tie vedina pusaudzi jebkurā brīvajā brīdī tomēr arī ar iespēju būt fiziski aktīvam
Un protams, ka arī atbilstīgi drošības noteikumiem īstenot dažādas aktivitātes. Par to, cik plaša šīs iespējas ir, var papildus skatīties materiālā 33. lapas pusē. Lai pievērstu pusaudžu uzmanību nākamajai lielai tēmai, ja mēs runājam par fizisko aktivitāti, ir proti mazkustīguma iemesliem un risinājumu meklējumiem, tiek piedāvāts divas aktivitātes. Aktivitāšu apraksts ir atrodams materiāla 38. Līdz 40. Lapas pusē. Arī šeit vēlētos atgādināt, ka skolotājs var variēt uzdevumu daudzumu atkarībā no tā, kāda ir situācija, ko novēro saistībā ar pusaudžu aktivitāti vai aktivitātes trūkumu. Bet minētās aktivitātes, piemēram, mans sporta veids, nonākt pie atziņas vai pie idejas, kāds tad varētu būt mans sporta veids. Nu, piemēram, es viennozīmīgi zinu, ka mans sporta veids ir orientēšanās sporta veids. Vai tu zini, kāds ir tavs sporta veids? Un, lai to varētu rast atbildu šo jautājumu, ir jāanalizē, kas tad ir tas, kas varētu sporta veidā uzrunāt. Un tas nozīmē, ka mēs varam pirmām kārtām pēc dažādiem jautājumiem analizēt sporta veidus un, protams, neiztrūkstoši kaut kad vēlāk arī to visu pārbaudīt, mēģināt atrast, vai tiešām tas, uz ko vedina domāt sporta veidu analīze, arī pēc tam tīri praktiski pusaudzim ir piemērota. Savukārt tad varbūt katram pusaudzim ikdienišķāka un svarīgāka lieta – ir saprast, kā veidojas ikdienas ceļš uz skolu un atpakaļ. Vai tas ir pietiekami aktīvs, vai ir iespējams šajā te brīdī, kad skolēns vai nu nāk uz skolu, vai dodas uz skolu, vai savukārt dodas uz mājām, var padarīt šo te pārvietošanos dinamiskāku, aktīvāku. Kas priekš tā ir nepieciešams? Vai infrastruktūra, vide veicina pusaudzi domāt par to, būt fiziski aktīvam tātad ceļā, dodoties uz skolu un mājās. Runājot par mazkustīgumu kā Pasaules veselības organizācijas speciālistu norādītu globālu problēmu, mēs redzam, ka pētījumi šobrīd rāda nevisai glaimojošu ainu. Sabiedrības ļoti liela daļa iedzīvotāju pēc aptaujām un atbildēm uz jautājumiem rāda šo te ainu, kad cilvēki gan darbā, gan arī brīvajā laikā ir ļoti mazkustīgi. Un tas ilgtermiņā, protams, ka rada daudzus riskus veselībai. Tā savukārt ir pozīcija, kas mums kā veselības izglītības pārstāvjiem vai veselības aprūpes pārstāvjiem ir tā, kas neapmierina. Mēs vēlētos redzēt aktīvu sabiedrību. Man kādreiz skolotāji jautā, bet es taču redzu, ka ir fiziski aktīvi cilvēki man apkārt. Cilvēki skrituļo, nūjo, brauc ar riteņiem. Un tad man parasti šeit gribās atbildēt, mēs redzam to, kas mums ir aktuāli. Vai mēs tomēr dzīvojam vidē vai atrodam sabiedrotos, kas ir līdzīgi mums domājoši. Un tāpēc var piekrist, ka reizēm Tā ikdienā veicot to pašu ceļu uz darbu vai no tā, mēs redzam, ka cilvēki ir aktīvāki. Bet tā ir tikai tomēr salīdzoši neliela cilvēku daļa, kas ir palielinājusi savu fizisko aktivitāti, kas, protams, ir apsveicami, bet nenozīmē, ka visa sabiedrība kopumā ir uz ceļa būt fiziski aktīviem. Galvenā mazkustīguma
problēma ilgtermiņā, protams, ka ir tieši šis kustību trūkums. Šeit, protams, no medicīnas viedokļa lauciņš ir, piemēram, fizioterapeitiem. Ierādīt atkal, kā pamazām cilvēks var savu ikdienu padarīt fiziski aktīvāku, kustēties vairāk. Bet noteikti, kad šo speciālistu viedoklis būs svarīgs tiešām mērtiecīgi mainot savus fiziskās aktivitātes paradumus ilgtermiņā, lai tomēr šo procesu veiktu veselībai labvēlīgi. Un nedrīkstam aizmirst, ka mazkustīgums kā problēma, arī priekš veselības kā problēma, kļūst no tāda viedokļa, ka izmaiņas organismā, ja mazkustīgums ir ļoti ilgu laiku bijis, tomēr rada nopietnas ilgtermiņa sekas veselībai, ir lēnāka vielmaiņa, ir samazināta sirds asinsvadu sistēmas darbība. Tas nozīmē, ka arī vērtīgās uzturvielas, ko cilvēks uzņem, nenonāk mērtiecīgi organismā visās šūnās, kas nodrošina savukārt pilnvērtīgu enerģijas apmaiņu. Un šīs izmaiņas organismā rada enerģijas trūkumu, rada nevēlēšanos būt fiziski aktīvam, nogurumu, un tas savukārt, protams, ka tā tad rada grūtības, pat ja ir vēlme kaut kādā mirklī risināt šo te mazkustīguma problēmu un kļūt fiziski aktīvākām, šeit ir ko pārvarēt, un to ir jāņem vērā. Vairāk par mazkustīguma problēmām un skaidrojumiem jūs varat skatīties arī materiāla 36. Lapas pusē. Atgādinot to, kāda šī ietekme uz pusaudzi un arī dzen uz pieaugušajiem, ja pusaudzis turpina dzīvot mazkustīgu dzīvesveidu, ir norāde uz fizisko veselību un psihisko veselību. Ir svarīgi saprast, ka ilgstoši mazkustīgums noved pie novainātas imunitātes, pie muskuļu vājuma. Mēs vairs nevaram īstenot arī tādus ikdienišķus darbiņus, kuri kādreiz mums likās ļoti viegli paveicami, bet muskuļu tātad stiprums vairs neļauj vai kaut ko smagu pacelt vai pārvietot un būt atbalsts arī dzen pārējiem ģimenes locekļiem, ja kaut kādi fiziski darbi ir jāveic. Nereti pusaudzis var sūtēties arī par galvas sāpēm. Asins ritas intensitātes dēļ, paaugstināt asins spiediena dēļ, pusaudzis izjūt diskomfortu un ilgtermiņā nonāk pie hipertensijas, tātad paaugstināta asins spiediena, kas ir arī galvas sāpju cēlonis. Nu, un protams, ka arī esot mazkustīgam, mēs nonākam pie situācijas, kad mēs vairs nespējam veikt arī tādas ikdienišķas lietas. Doties pastaigās, braukt ar velosipēdu, pārlekt pāri šķēršļiem un ilgāk kaut kādā mirklī arī var sēdēt pie tā paša datora vai grāmatu lasīšanas, ātrāk nogurstam. Un organisms tātad šādā veidā mums parāda, ka enerģijas un spēka īstenot ikdienišķas lietas, fiziski aktīvas lietas nav iespējams. Otra būtiska ietekme, kur fizisko aktivitāti īstenojot mēs varam norādīt, ir saikne ar psihisko veselību. Esot fiziski aktīvākam, mēs esam bieži vien arī pozitīvi emocionālāki. Mēs vieglāk pretojamies stresa radītajam nemieram, rodas pastiprināta trauksme. Un kas ir tātad šī te problēma, ja ir pastiprināta trauksme ilgstoši, nespējot vairs
Īstenot īstenībā pat šajā gadījumā turši vien pusaudzis vairs nespēs koncentrēties mācību uzdevumiem, darbam. Viņš būs mazāk gribošs komunicēt ar saviem vienaudžiem, ar ģimenes locekļiem un īsti nespēs rast mieru, nespēs saprast, kā ar šīm situācijām tikt galā. Var parādīties miega traucējumi. Tātad grūtības aizmigt vai savukārt gulēt bezgalīgi ilgi un nejust enerģiju, lai atkal dotos kādos jaunos darbos. Vairāk par mazkustīgumu ietekmi gan uz fizisko veselību, gan psihisko veselību var atrast materiāla 36. un 37. lapas pusē. Tad ar pusaudzi ir svarīgi mazkustīguma aspektā runāt un pārliecināt viņu par to, ka ir nepieciešams būt fiziski aktīvam, jo ir svarīgi nu, tā kā, saprast vai norādīt, ka tomēr vecumā no 7. Līdz 9. Klasē palielinās mācību slodze. Ir nepieciešams daudz ilgāk koncentrēties mācību uzdevumiem. Ir nepieciešams daudz vairāk domāt, vērtēt, analizēt, tātad strādāt fiziski un ne tikai fiziski, bet arī garīgi intensīvu darbu. Un mazkustīgums šajā gadījumā tātad ir nozīmīgs kavējošs un traucējošs apstākļus tad, ja pusaudzim ir vēlme tomēr šo mācību darbu īstenot pilnvērtīgi un spēt koncentrēties darbam. Un nereti arī, protams, ka īstenot tos uzstādījumus, ko uzstāda gan skolotāji, sabiedrība kopumā un atsevišķos gadījumos arī vecāki īpaši intensīvi norādot uz nepieciešamību mācīties, lai sasniegtu daudz un dažādus dzīves mērķus. Un šis te psiholoģiskais spiediens un varēšana tam pretoties, saredzēt savu vērtību, pusaudzim būs vieglāk īstenot, ja tomēr viņš atradīs veidu, kā kompensēt garīgo darbu ar fiziskām aktivitātēm. Un būtu svarīgi, ka šeit tomēr sarunās ar vecākiem un dažreiz arī ar kolēģiem skolā, skolotājiem kopīgi vienoties par to, ka skolēniem ir vai pusaudžiem ir darīt zināms, cik svarīgi šo balansu ir atrast. Un savukārt, ja tomēr šeit risinājums netiek atrasts vai pusaudzis nav atradis risinājumu vai vēlamos fizisko aktivitāti, ar ko viņš vēlētos nodarboties brīvajā laikā, tad ilgtermiņā parādās grūtības koncentrēties uz mācību uzdevumiem, jau iepriekš minētā trauksme ir apstāklis, kurš rada tādu emocionālu diskomfortu un vēlāk arī noteikti, ka tas var pārvērsties arī fiziskos aspektos. Nu, un kā viens no rādītājiem, ka pusaudzis nav atradis optimālu sabalansētu ikdienas režīmu garīgais darbs un fiziskais darbs, ir mācību sasniegumu pasliktināšanās, jeb izmaiņas. Un tātad mēs nedrīkstam atstāt bez ievērības šīs te lietas. Un vairāk par šo raksturojumu, kā tad mēs redzam, kā pusaudzi ietekmē mazkustīgums un mācību sasniegumi, var atrast materiālu 37. Lapas pusē. Mazkustīguma iemesli. Svarīgi pusaudzim norādīt, ka brīvajā laikā tomēr ir nepieciešamība būt fiziski aktīvam, ka novērojumi un pētījumi norāda, ka tomēr
Viens no mazkustīguma iemesliem ir iedzīvotāji vai cilvēku nevēlēšanās būt fiziski aktīviem brīvajā laikā. Analizējot noteikti, ka arī dzen, karjeras iespējas un dažādas brīvā laika izvēles iespējas, pusaudzim der analizēt un spriest par to, cik mazkustīgs ir gan konkrētais darbības veids, gan arī cik ilgi tad šīs aktivitātes ietvaros ir jābūt mazkustīgam. Un attiecīgi izdarīt izvēles vai secināt par to, vai šāda veida aktivitātes ir tas, ko viņš izvēlētos īstenot. Tāpat noteikti, ka ir svarīgi ar pusaudžiem pārunāt šo pārvietošanās aspektu. Mēs jau iepriekš runājām, ka materiālā ir iekļautas aktivitātes, kur kopā ar pusaudžiem ir iespējams pārunāt, analizēt, aktualizēt šos jautājumus. Proti, kāds tad ir ceļš līdz skolai vai attiecīgi visas dienas garumā ceļa mērķi, uz kurienes pusaudzim ir jānokļūst un kā viņš tur nokļūst. Pētījumi rāda, ka liela daļa iedzīvotāju pārvietojās ar automašīnām, pat gadījumos, ka tas ir tikai līdz pat 5 km attālumam, norāda uz to, ka ir nepieciešamība un vajadzība ietaupīt laiku uz pārvietošanās rēķina, taču tāpat laikā aizmirst, cik vērtīgi taču kādreiz ir varbūt 20 minūšu vietā ar autobusu, 50 minūtes iet ar kājām un tajā laikā izdomāt daudzas interesantas lietas, ko vēlāk īstenot, gan arī dzen iztērēt, piemēram, stresa radušos enerģiju, pārvietojoties ar kājām. Ja mēs runājam par mazkustīguma sociāliem un vides faktoriem, par kuriem arī ir nozīmīgi runāt, tad šeit noteikti, ka būtu vietā pieminēt, ka šobrīd Latvijā un arī dzene Eiropā tiek īstenoti dažādi projekti fiziskās aktivitātes veicināšanai. Tas nozīmē, ka tiek domāts par infrastruktūru, par vides labiekārtojumiem, lai cilvēkiem un tai skaitā pusaudžiem būtu patīkami un vēlami un vēl visādi citādi saistoši kļūt fiziski aktīvākiem. Un tātad šī pieejamība, resursi, kādi ir atvēlami šīm fiziskajām aktivitātēm, vai doties uz peldbaseinu, vai apmeklēt trenažieru zāles, tātad kā veidojas šie apstākļi un cik viņi ir labvēlīgi pusaudzim izvēlēties šīs aktivitātes. Noteikti, ka it īpaši gadījumos, kad skolēns vai pusaudzis dzīvo intensīvi vai blīvi apdzīvotās vietās lielās pilsētās, tad mazkustīgumu veicina blīva satiksme, gaisa kvalitāte. Tad tie ir apstākļi, kuri nevedina mūs doties ārā, būt fiziski aktīviem. Un līdz ar to tas ir risks, kas ir jāņem vērā uz mazkustīguma aspektiem. Nu un pēdējais noteikti, ka nedrīkstam aizmirst arī to, ka drošības trūkums nereti arī ir aspekts, kuru gan vecāki izvērtējot vai ļaut pusaudzim kaut kāda veida aktivitātes īstenot, norāda uz to, ka tas tomēr nav vēl joprojām droši. Vairāk par šiem aspektiem var lasīt materiālu 36. Lapas pusē. Esam nonākuši noslēgumā par to, ka pārunās ar pusaudzi par fizisko aktivitāšu jautājumiem ir divas nozīmīgas lielās tēmas. Tātad aicināt pusaudzi saprast, cik ļoti svarīgi ir turpināt būt fiziski aktīvam un novērtēt to, ko tad sniedz šī fiziskā aktivitāte, tad kāda ir veselības priekšnosacījumi šajā gadījumā, kā arī analizēt
un norādīt uz to, ka mazkustīgums kā globāla problēma tomēr skar ikviena cilvēka, tā skaitā pusaudža, ikdienas gaitas, un lai tomēr pārvarētu mazkustīguma šīs problēmas, tad ir vērts daudz un dikti par to tomēr kopā ar skolēniem pārunāt, mazinot šos riskus. Paldies!